Sveicināti, skatītāji. Šis ir raidījums Nākotnes medicīna un studijā Māris Reivalds. Nu jau kuro sezonu? Jauna sezona tiešām ir sākusies, un es gribu vēstīt, ka šajā sezonā līdz nākošajam gadam mēs runāsim gan par dažādiem tehnoloģiskiem jaunumiem medicīnas nozarē, mēs runāsim par to, ko nozīmē lēna un pareiza nocošanās vai anti-aging vai slow-aging lietas, kas interesē daudzas, un jo mēs gribam dzīvot ilgi un kvalitatīvi. Un tāpat mēs runāsim arī par zobārstniecību un par dažām citām medicīnas nozarēm. Bet šodien es īstenībā gribētu mazliet sekt vienu senu parādu, jo iepriekšējos raidījumos mēs ļoti daudz runājam par ārstu varoņdarbiem. Kādi viņi ir maleči, ko viņi visi dara, cik viņi ir gudri, advancēti un varoši. Bet mēs esam piemirsuši medicīnas māsas, un tāpēc arī man šeit studijā tad ir trīs burvīgas dāmas, tātad medicīnas māsas. Un pirmā ir Ilze Ortveina. Sveicināti. Ilze ir traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcas galvenā māsa. Viņa arī ir Latvijas māsu asociācijas viceprezidente un arī operāciju māsu apvienības vadītāja. Jā, tad ir Linda Lapiņa. Linda arī ir operācija māsa praktizējoša, strādā Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā, mikroķirurģijas nodaļā. Un ir arī Latvijas māsu asociācijas operācija māsu apvienības valdes, tad locekli, padomas locekli. Ja? Un tālāk ir Kristīna Drozda. Sveicināti. Jā, darba rūķis, strādā veselības centra 4 sistēmā, operācija māsa, kas ikdienā dar sarežģītas darbas. Es arī šodien mūsu figūras esmu izkārtojis savārāk, un tie ārsti mums ir mazliet tagad pabīdīti dziļāk. Un māsiņi ir priekšējās pozīcijās. Dāmas, vienkārši gribu pajautāt. Mēs, kad es skatāmies filmas, tad iespējas par māsām ir tāds, ka māsas vienos gadījumās tur daktariem pienes ūdens glāzi vai kafiju, vai mēs redzam operāciju zālē, kad māsa rūpīgi nāk un tos sviedrus slauka ārstējiem no pieres un varbūt tur padod instrumentus. Kā šobrīd māsu loma medicīnā? Vai tas ir tā, tikai tā, kā kādreiz to redz, vai šobrīd kaut kas ir mainījies? Jūs izkārtotās figūras jau to apliecina, kad māsai šī svarīgā loma ir, un tā ir tā patiesā būtība. Mēs esam vistuvāk pacientam, un līdz ar to mēs esam tilts ar pacientu un ārstu. Mēs esam tie, kas apmainās ar informāciju gan no pacienta puses, gan padod viņu ārstam, lai šis ārstniecības process varētu noritēt sekmīgi. Nu jā, tā kā māsas profesija patiesībā tā tīri legāli nemaz nav tik sena, apmēram 100 gadus, jo, kā rāda tagad vēsture, Latvijā īsta māsu izglītība sāksies 1920. Gadā. Ja? Un tā ir Streliņa universitāte, šī sarkanā krusta koledža, kur arī tad jau bija zem sarkanā krusta paspārnē, tā taisnība. Ja? Jā. Jā, tā kā kopš tiem laikiem ir māsu izglītība attīstīties. Cik šobrīd ir augstskolas, kas gatavo medicīnas māsas? Nu, Latvijā ir trīs augstskolas, tātad, kurās var apgūt māsu profesiju, un ir virkne ar koledžām, kas ir gan meitas uzņēmumi, gan neatkarīgas koledžas. Jā, un māsu izglītība, kā viņi tagad gradējās, kā tur šobrīd ir? Nu, šobrīd šī izglītība vēl ir tādā sarežģītā sistēmā. Mēs varam iegūt gan koledžas izglītību, kas ir 3 gadu mācības, gan arī tieši startējot augstskolā un 4 gados iegūt bakalaura grādu. Mhm. Nu, tātad ir māsu ar augstāko izglītību, tā kā tā ir realitāte, viņas īstenībā diezgan daudz ir šobrīd. Jā. Gudras un varošas. Un profesionāls, jā. Jā. Bet ja mēs paskatāmies par šīs medaļas nepārāk labo pusi, mēs visi zinām, ka māsas, godīgi sakot, trūkst Latvijas valstī, un es arī atskaņošu dažus datus. Ir dažādi veidi, kā skaita to māsu īpatsvaru, un, piemēram, ja mēs skatāmies māsu skaitu uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, tad Latvijā viņas ir apmēram 502 uz 100 tūkstošiem. Turpretiem Eiropas Savienībā vidēji ir 864, tad par tikai 42% no mazākā puse no Eiropas vidējiem rādītājiem. Ar ārstiem ir labāka situācija, jo tur tikai ir 8% starpība starp Eiropas vidējiem rādītājiem. Un ir arī vēl viena tāda proporcija, kad vienkārši rēķina ārstu skaits, māsu skaits, bet ārstu skaitu. Un arī šitā proporcija ir tāda, ka Latvijā ir tikai 1,3 māsas pret vienu ārstu, kamēr pasaulē vidē 2,4. Tad jābūt vismaz būtu divām, akal uz pusi mazāks rādītājs.
Un tad arī, ja mēs reiķinām māsu skaitu uz 1000 iedzīvotājiem, tad mēs esam trešie zemākie Eiropas Savienībā. Un tā reta profesija. Kas notiek ar šo profesiju? Kāpēc tā? Ilze. Nu, ir jāsāk droši vien, ka tā kā jūs pareizi minējāt OECD, dati liecina par to, tikai mēs vairs neesam trešie priekšpēdējie, bet priekšpēdējie. Vai cik jauki. Jā, un ja mēs runājam par to, ka Somijā, pieņemsim, ir 9,9 māsas uz 1000 iedzīvotājiem, tad Latvijā tās ir 4,7. Tas runā pats par sevi. Kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam? Nevar vainot kādas profesijas stagnāciju vai neiešanu līdz laikam, ir jāskatās uz nozaru kopumā un uz politiku tomēr. Mēs 10 gadus esam bijuši tādā kā atbalsta lomā, kas ir atbalstījusi valsts vajadzības. Slikti atalgot atbalstu. Jā, un atbalstījusi to, ko no mums prasa valsts. Esat iecietīgi, pagaidiet, jums pienāks kārta, mēs par jums padomāsim. Tā tas notiku, šos notikumus mainīt nevar uz atpakaļ, bet mēs varam skatīties uz priekšu. Tas, par ko mēs šobrīd runājam, lai stiprinātu šos profesijas prestižu, tā ir pirmām kārtām kvalitāte. Kvalitāte, ko no mums jau sagaida 21. Gadsimta pacients. Tā ir izglītības sistēma un tā ir reforma, ko mēs esam uzsākuši. Tas ir milzīgs lēciens mūsu profesijas attīstībā, jo mēs esam pietuvinājuši savus kvalitātes rādītājus Eiropas Savienības prasībām, tātad direktīvai, pēc kuras profesija apgūst visas Eiropas Savienības māsas. Tas, protams, nebūs ātrs ceļš, bet reformas sākumu mēs redzam 22. Gadā, un līdz ar to pirmās māsas, kas jau mācīsies jaunā kvalitātē ar jaunām kompetencēm, mēs varētu saņemt 25. 26. Gadā. Otra lieta, protams, ir atalgojums. Jā, par to mēs parunāsim īpaši, jo ja mēs te salīdzinājam atalgojumu, kas, teiksim, māsu īpatsvaru, tad tur vidē nu, divas reizes atšķirība. Es pieļauju, ka atalgojuma ziņā mums ir vēl lielāka atšķirība. Vai tā varētu būt taisnība? Tā ir taisnība. Es tikko biju veselības ministrijā, un tur tika rādīts slaidi, ka šobrīd medicīnas māsas vidē alga par slodzi ir nostājusies mazliet virs 1000 eiro uz papīru. Kā ir reālajā dzīvē? Kas ir vidējā alga, kas ir vidējā temperatūra, kas ir vidējā rādītāji. Šādā veidā īstenībā mēs nevaram iegūt kvalitatīvu statistiku un pareizus datus, jo vidējā rādītāji tiek gūti sakopojot visas kompetenču māsas vienā grozā, un tad mēs viņus sadalam un izdalam vidējošo rādītāju. Mēs pieņemam, ka viens no labāk atalgotajām māsām ir operāciju māsas un intensīvās terapijas māsas, taču mēs šo vidējo statistiku iegūstam saliekot kopā operācijas māsas, intensīvās terapijas māsas, ar nodaļu parastajām māsām, un tad mēs tātad izdalam šo kopskaitu un dabūjam šo vidēju rādītāju, kas ir virs 1000 eiro. Tā nav patiesība, tā visām māsām nav šāds atalgojums. Jā, bet nu, kaut kāds pieaugums tomēr pēdējos gados ir bijis, tad tomēr jūs vairs neesat nu, gluži tā kā apkopējuma sētnieki, bet jau kaut kas mazliet tuvāk kaut kādam vidējam atalgojumam vispār tautsaimniecībā. Tā varētu laikam secināt. Jā, mums ir izstrādāta šī politika veselības ministrijas organizētās darba grupas ietvaros, tātad mērķis, uz ko mēs ejam, tās ir divas tautsaimniecības algas ārstam, no kurās 60% tātad pienākas māsai. Bet pēc šī brīža paziņojuma tātad programma, kā mums vajadzētu turpmākos vēl divus gadus saņemt šo algas paaugstinājumu, lai mēs pietuvinātos šīm divām tautsaimniecības algām, šobrīd izskatās, ka ir krietni apdraudēta. Jā, nu, ko cerēsim uz to, ka valdības pildīs īstenībā savus solījumus un arī to, kas ir rakstīts veselības aprūpes finansēšanas likumā. Jā, tur ir tas rakstīts, ka algu pieaugumi jāturpinās, un tas nav tikai tāpēc, ka kādam tā gribas, bet tā ir visas Latvijas iedzīvotāji ļoti svarīga vajadzība, jo bez jums veselības aprūpes sistēma nav iespējama. Gribēju mazliet painteresēties. Linda, bet kā ar tiem medicīnas brāļiem? Mēs te runājam māsas, vai ir arī medicīnas brāļi sastopami nozarē? Sastopami ir, bet ar lupu. Un viņiem ir tā, kad laikam nospēlē šis vārds, ka māsa ir sieviešu dzimtē un viņi neizvēlās. Nu jā, mazliet nav īsti vīrišķi. Kaut gan studenti taču strādā, vai ne? Studenti no trešā gada tagad strādā, medicīnas jā. Studenti, laikam tie tad ir tie biežākie medicīnas brāļi vai māsu funkciju izpildītāji. Iespējams, ka jā. Jā. Es neesmu sastāvusi. Tādi, kas iet māsas skolā, tie laikam ir atgadījumi. Kaut gan ir daži, vai ne? Ir daži, jā. Ir un nav slikti nemaz, vai ne? Nav slikti, pat ir ļoti patīkami, ka mūsu vidū ir arī brāļi. Jums vajag padomāt, varbūt tā ir tā iespēja, padomājiet, kā iesaistīt tos medicīnas brāļus. Tas ir glābiņš te sistēma. Kaut gan medicīnas māsas skaita kritums arī laikam apstājies šobrīd, ir, ja tā ir taisnība. Jā, mēs ārkārtīgi daudz strādājam pie šīs te jaunās izglītības kvalitātes un pietalgojuma sistēmas, un šī gada studēju gribošo rādītāju īstenībā ir diezgan iepriecinoši.
Jā. Labi, bet māsām ir ļoti daudz funkcijas un tas specialitātes. Es nosaukšu to, ko, kā es redzu no praktiskās dzīves un jūs varat nokomentēt, kā tas viss tagad mainās, jo es zinu, ka ir operācija māsa, kas arī jūs esat visas, ir Jā. Operācija māsa, ir anestēzijas māsa, ir sterilizācijas māsa, kas nodarbojas ar sterilizācijas lietām, ir funkcionālās diagnostikas māsa, kas liek holters, kas raksta, pieraksta kardiogrammas, ir procedūru kabinetu māsa, injekcijas sistēmas un tālīdzīgas ir vakcinācijas kabinetu māsa, ir nodaļu māsas, pie tam dažādu profilu nodaļu māsas, ir ķirurģisko profilu nodaļu māsas un traumatoloģisko ortopēdiskā un tad ir ģimenes ārstu māsas, ir skola māsas, ir kad es biju diabēta māsas atsevišķi, ja tagad ir kaut kas noticis ar to, ir māsas auss kaklu degunu ārstu kabinetos, ir māsas acu ārstu kabinetos, dievžēlīgs, ārprāts. Kas šobrīd, bet ļoti īsi, tad kas notiek, mēs kaut kā varbūt tagad koncentrējam, kaut kā vairāk universalizējam, ejam šaurāk specializējamies? Nu, tātad, Revalda kungs, tā kā jūs pareizi minējāt, ak šausmas, kas tur šobrīd notiek, gandrīz jums ir taisnība, jo esošajā izglītības sistēmā, tātad mums ir septiņas pamatspecialitātes vienā profesijā, virkne ar papildu specialitātēm un vēl metodēm. Okay. Un mēs ejam uz kaut kādu universalizāciju? Mēs ejam uz vispārējās aprūpas māsu. Tātad, kas ļaus māsām brīvi pārvietoties darba tirgū, kur darba devējs vairs neskatīsies, man vajag terapijas māsu vai man vajag ķirurģijas māsu, šī māsa varēs strādāt visur, izņemot četras kompetences. Tām mēs saglabāsim šīs te profesionālās kompetences, un tās būs bērnu aprūpas māsas, operāciju māsas, intensīvās terapijas māsas un garīgās veselības aprūpas māsas. Okay. Visu mēs nespēsim izskatīt, bet par cik man ir tā laime, ka man ir šeit vesels trīs elitārās, īpaši dārgās un īpaši redz sastopamās operācijas māsas. Mēs sāksim skatīties mūsu pirmo video un lūkšu metiņus uz komentēt. Tā kā lūdzu skatāmies video. Tā, te mums ir, šis ir video, kurš man pašam ir jākomentē. Un šeit ir runa par operācijas māsām. Šīs īstenībā ir universāls māsas, kas darbojas redzēt ar datoriem, kas veic dažādas pierakstus, kurš šajā gadījumā veic audiometrijas. Šīs ir māsas, kuras dara gandrīz visu. Tas ir redz gadījums, varbūt tā nākotnes vīzija reālā dzīvē, jo tas noteikti Kapitāla klīnikā Rīga, un mēs esam ļoti laimīgi par to, ka šīs māsiņas spēj darīt ļoti daudz ko. Viņas asistē visu specialitāšu ārstiem, tie gan ginekologi, gan ķirurgi, gan plastikas ķirurgi, gan auss kaklu degunu ārsti, gan oftalmologi un tamlīdzīgi, gan arī bērnu ārsti un neirologi un tā tālāk. Tā kā tāds, kas spēj darīt ļoti daudz, darbojas ar sarežģītām iekārtām. Asistē ļoti daudz komunicē ar pacientiem, jo ārsti ir diezgan slinki, viņiem nepatīk daudz runāt un galīgi nepatīk rakstīt. Visu to mēģina, protams, deliģēt māsiņām un kaut kādā mērā varbūt arī taisnīgi. Protams, šeit ir pilnīga klasika, kas ir vienkārši gan dažādi injekciju veikšana, gan asins analīžu veikšana. Un, godīgi sakot, tas arī nav tik vienkārši, jo mediķi zina, ka paņemt, teiksim, asins analīzes bērniem, tā ir ļoti augsta pilotāža. Vai arī tādiem pacientiem, kuriem piedodiet ir, kā saka, mediķi sliktas vēnas, kuras gandrīz no atrodamas, un arī tas ir ārkārtīgi smalks jūlietu darbs, kur tikai īstenībā retas māsas to spēj izdarīt, un mēs esam ļoti laimīgi un pateicīgi, ka mums tādas vēl vispār ir sastopams. Kaut gan ir sastopams arī tādas, kas ir trenējušās tikai ar mulāžām māsu skolās, un ja viņas nav tikuši pie dzīviem cilvēkiem, un uz tiem vairs nedrīkst trenēties. Tad, nu, tur tiešām jābūt ir talantam, un ne visi spēj tikt to galā. Tā kā, varbūt pilināt sistēmu, tas nav tas pats sarežģītākais, bet ir dažādas citas lietas, un tā kā šeit tiek darīts viss tas, lai atvieglotu ārstu darbu, visā ar mērījumu, asins spiediens, tas viss ir automātiski šobrīd jau māsām, dažādu datu ievadīšana, dažādas iekārtās, vai šeit tiek veikti kaut kādu funkcionālās diagnostikas testi, un māsiņas ir čaklās bites, kas visu to veic un dara. Nu, dakteri to pēc tam izvērtē. Un kādreiz ir tā, ka mēs pat saucam, kādas ir dakteris, ir tās relaksētas šajā gadījumā, jo māsas ir visu lēmīgi izdarījušas, viņš sēž pie monitora un vēro. Tā kā nu, mēs savā veidā ietāpām un efektivizējam arī to ārstu darbu. Bet kas būtu, ja nebūtu šo medicīnas māsu, ir ļoti skaidrs, nebūtu patiesībā nekas. Ja? Nebūtu nekas, un visa veselības aprūpes sistēma apstātos, ieraksti būtu sliktāk kvalitātē, un tā tālāk, pie kam es pat varu atzīties, ka mēs kādreiz sakam, ka dažas medicīnas māzes ir kā mammas ārstiem, mēs esam par mammām, jo dažiem ārstiem redzīgi māzes, kas viņiem izdara visu, ja? Arī to kafijas krūzes kādreiz atnes, bet viņi vietā raksta un vērts dažādas funkcijas. Tā kā tā tas ir.
Tā ir nākotne, tas, ko mēs redzējām šobrīd? Tā ir nākotne un tā ir tā kvalitāte, uz ko mēs šobrīd Latvijā tiecamies. Tas arī ir tas, kas ierakstīts Eiropas direktīvā par māsu paplašinātajām kompetencēm, par to, ka māsa spēja diagnosticēt, māsa spēja novērtēt, māsa spēja pieņemt lēmumus. Tas ir tas, ko jūs jau šobrīd darat savā veselības centrā? Jā. Labi, noskatīsimies vēl vienu video, jo tagad iesim tuvāk mazliet tam, kas ir notiek operācijas zālēs. Un skatāmies, kas notiek šobrīd pirmajā slimnīcā, tad meitenes tagad būs jākomentē jums. Nu, tas ir daļa no operācijas māsas ikdienas darbu. Šeit māsa gatavojās kārtējai operācijai, viņa apklāja savu galdeņu, lai varētu salikt uz viņu nepieciešamos operācijai priekšmetus. Māsai savā darbā ir jābūt ārkārtīgi rūpīgai, viņai ir jāsaprot, ko nozīmē vārds sterils, ko nozīmē vārds aseptisks. Viņa atbild par tiem principiem, kas notiek zālē, lai operācija notiktu ar steriliem instrumentiem, lai pacientam tātad šajā brūcē netiktu ienesta infekcija, lai katrs komandas dalībnieks nepārkāptu sarkanās līnijas, un mums tādas operācijas zālē ir atšķirībā no politikas, tātad lai instrumenti būtu pietiekamā skaitā un operācijas komanda būtu gatava arī negaidītām situācijām, lai aparatūra strādātu nevainojami pirms operācijas sākuma un lai gala rezultāts būtu kvalitatīvs pacientam un operācija varētu norisēt bez stresa. Operācija māsas ikdiena sastāv no darba augsta riska apstākļos un augsta stresa situācijā, jo vienlaicīgi ir jāspēj skatīties 360 grādu leņķī, ir jābūt dzirdēji, kas ir perfektāk par pūces dzirdi naktī, ir jāspēj koncentrēt uzmanību vienlaicīgi uz augsta riska procedūrām vairākām, ne tikai uz vienu punktu, ir jāspēj strādāt trokšņa fona elementos, ja, kuri nepārtraukti signalizē par dažādām izmaiņām, ir jāpārzina virkne ar dažādiem priekšmetiem, instrumentiem, ir jāpārzina operācijas gaita no pirmā līdz pēdējiem punktam. Tā ir ikdiena, uz ko mēs esam parakstījušies savā profesijā. Nu, šeit savukārt varam redzēt, ka darbs operāciju blokā un visā slimnīcā ir komandas darbs. Un šī ir Austrums slimnīca, jā? Jā, šī ir Austrums slimnīca, jaunajā operāciju blokā, kur sanitārs tagad mazgā operācijā izmantotos apavus. Un arī šis darbiņš ir komandas darbs, jo bez palīgu dienestiem un atbalsta dienestiem un mūsu labākajiem palīgiem, māsu palīgiem un sanitāriem arī nekas nevar notikt. Pacienta pozicionēšana ar jaunajām tehnoloģijām, arī viņiem ir jāapgūst jaunās tehnoloģijas un jānodrošina pacientam droša vida, gan dezinficējot, gan uzkopjot telpas, kurās mēs veicam operācijas. Svarīgs ir jebkurš posms un arī liels atbalsts ir no sterilizācijas nodaļas, kur tiek sagatavoti instrumenti un visi materiāli, nekas nepieciešama operācijām. Un ir skaidrs tas, ka es jebkura ārsta, ķirurga ir izcila komanda. Un tas tāpat kā orķestrī, ja viens no orķestra instrumentiem nepaņems pareizo vilni, tad operācija var nenotikt. Kristīne, kurš operācijas zālē ir galvenais? Tie ārsti vai medicīnas māsa? Vēl joprojām es uzskatu, un tā arī noteikti, tā ir operācija māsa, tā ir saimniecības operācijas zālē. Viņa atbildā par higienu, paaugstinātās tīrības zonas prasībām, par to, kurš zālē drīkst ienāk, kāda ir operācijas zāles kultūra, kāda apģērba mums ir jābūt operācijas zālē. Par to viss nes atbildību operācijas māsa. Mēģināt, vai ir bijusi situācija, ka jūs, teiksim, izraidat no zāles ārstu, koši varbūt ir, nav ievērojis kaut kādas sterilitātes prasības un likuši viņam, nezinu, pārmazgāt rokas vai kaut kā tāda ir bijis? Tiem ir bijis, jā. Un kas ir kādas sekas? Viņi klausa? Viņiem ir jāklaus. Viņiem jāklaus. Viņiem nav variantu. Aha, nē, tas ir, nu, tas ir ļoti labi. Tas ir ļoti labi, jo, nu, ziniet, kā. Mēs tikpat ātri varam procesu apturēt. Galvenais ir pamatot, kāpēc ir jāaiziet. Lai cilvēks saprot, kāpēc. Pacienta drošība ir pirmajā vietā, jā. Un nekādas, vienalga, viņš ir profesors vai viņš ir pilnīgi absolūti. Iesācējis, daktars, visiem likumi vienādi.
Kristīnīte, paskatīsimies vēl vienu pēdējo video, kur mēs redzam, kā jūs darbojaties operācijas zālē, un izstāstīt, ko jūs īsti tur tādi darat. Lūdzu. Šeit notiek operācija vietējā anestezijā. Zālē strādā ķirurgs un divas operāciju māsas. Nu, mūsu operācija zālē strādā divas māsas. Bez māsas palīga, viena ir sterila, otra ir rotējošā māsa. Rotējošā māsa ķirurgam un sterilē māsai padod visu nepieciešamo, apkalpo pacientu. Šeit tiek dot smiekoglāze, entenoks inhalācijas, kas mazina sāpes un arī novērš uztraukumu, ļoti labi strādā. Šeit tiek jau gatavots medikamenti nākamajai operācijai. Darbs ir ļoti dinamisks. Viss obratiņš strādā, katrs dar savu darbu. Viss notiek procesā. Nu, katrā ziņā šeit arī daudz. Es zinu, kad arī kādreiz ir tā, kad operācija māsa spēja arī kādu aizšūt kādu brūci, ja gadījumā ir sastrēgums operācijas zālēs ķirurgiem jāsteidzās. Ir taču tādi gadījumi kādreiz? Ir tādi gadījumi, protams, ka to māsa prot. Šeit arī var klasiski redzēt, ka māsa nesrunāties ar ārstu, viņā ir kā asistents. Viss lietas notiek secībā, var redzēt, ka māsa zina operācijas gaitu. Tiek vienkārši ārstam viss padots rokās, lai darbs noritētu ātri un kvalitatīvi. Jā, nu tā ir endovaskulāra operācija. Tad ārsts darbojas asins ar iekšpusē un māsas viņiem reāli asistēt. Jā, kādreiz ir tā, kad ārsts asistē, bet arī māsas veic asistenta funkcijas un tad viņas aizstāja būtībā ārsts. Jā, metens, nu, iespaidīgi. Mēs, diemžēl, nevaram paspēt varbūt vēl runāt par to, kas notiek citās māsu subspecialitātēs. Bet kāda ir jūsuprāt, tā nākotnes vīzija vai māsu loma palielināsies, samazināsies? Kāds ir skats? Skats nākotnē ārkārtīgi cerīgs un ir jāsaka tā, kamēr būs cilvēciskās attiecības arī veselības aprūpes vidē, būs nepieciešama arī māsiem. Mēs runājam par operāciju māsām, tad tehnoloģijas arvien pieauga, viņas ārkārtīgi strauji attīstās un tas nozīmē, ka mūsu loma šajā procesā tikai pieaugs. Tieši tā, tas arī veids, kā mēs varam efektivizēt tomēr nezinušos te procesus. Bet iedzīvotājiem, diemžēl, nav pārāk labas ziņas, jo tas māsu skaits ir pārāk mazs un ļoti bieži daudz kas jādara pašiem. Kristīna, varbūt mēs izdarītu vienu praktisku vingrinājumu un ņemot vērā to, ka māsas visiem nepietiks, parādīsim, kā mēs veicam intramuskulāru injekciju nobeigumā. Tātad tas ir dibenu viens vaidziņš, lūdzu, darbamies ātri. Dibenu vaidziņu mēs skaisti sadalīsim četrās daļās. Jā. Arī šis ir jāizdara pareizi, jo nepareizi izdarot injekcijas arī var būt bēdīgas sekas. Ņemam to gatavo šļirci jau. Sanumuriesim viens, divi, trīs. Kristīnīte, un darbojamies uzreiz jau tagad. Jā. Sagatavot to jau. Tieši tā. Nu, un tajā otrajā augšējā, ceturtajā kvadrantā mēs 90 grādu leņķī veicam injekciju. Nu tā, izskatās vienkārši, vajag tikai saņemties drosmi. Cienamies skatītāji, piedodiet par šo te pamācību, tur bija višķi sarkasms, jo tiešām medicīnas māsu skaits ir kritiski zems, mēs ļoti ceram, ka viņas būs vairāk. Medicīnas māsu loma ir absolūti neaizstājama medicīnā. Viņa loma tikai pieaugs, jo arī ārstu resursi nepaliek lielāki, ārstiem ir jāturpina mācīties 10, 11 pa 12 gadus. Līdzīgi arī māsām, varbūt izglītība nepaliks īsāka, bet vienīgais veids, kā mēs varam veselības aprūpes sistēmu uzturēt pie dzīvības, ir izmantot tātad medicīnas māsas, ārstu palīgs un arī māsu palīgs, kas ir absolūti svarīgi veselības aprūpes sastāvdaļa. Solos atgriezties pie šīs tēmas vēl kādā no raidījumiem, jo mēs varējām izrunāt tikai nelielu daļu no tā, ko jūs mēģināt. Dāmas, paldies, tas bija raidījums nākotnes medicīna. Uz tikšanos nākošajā raidījumā. Uz tikšanos.